Pirms nedēļas aizvadītais Baltijas superkausa basketbolā un volejbolā raisīja niecīgu skatītāju interesi. Bet vēlāk iemantoja plašu rezonansi, kad publiskajā telpā tik aktīvi apspriesta tā norises jēga un izmaksas. Latvijā kopumā vērojam ļoti izteikti sporta līdzjutēju noslāņošanās. Vīriešu nacionālo izlašu spēles populārākajos sporta veidos kā basketbolā, hokejā un futbolā pulcē pilns tribīnes, tāpat kā atsevišķi starptautiski notikumi. Tomēr ikdienišķākas sacensības nereti notiek tukšu tribīņu priekšā. Futbola fanu kopienas pa pāris kausiem līderis Jurijs Žigājevs akcentē, ka sporta fanu Latvijā nemaz nav tik daudz. Lielākā daļa par faniem kļūst vien tad, kad spēlē nacionālās izlases. Es esmu basketbola fans un es trīs reizes gadā aiziešu uz arēnā vai aizbraukšu visu cieņu. Tas nav basketbola fans, tu esi Latvijas izlases fans. Nu, tas pats arī hokejā. Mēs esam hokeja lielvalsts un hokejā ir labākie fani pasaulē. Ja? Viņi ir labākie Latvijas hokeja izlases fani pasaulē, bet ar hokeju, Latvijas hokeju tas nav saistīts, tās ir divas dažādas lietas. Žurnālists Jānis Jančevits pirms 20 gadiem bija viens no Baltijas basketbola līgas iniciatoriem un tās mārketinga direktors. Labākajos gados sacensības pulcēja liela auditorija tribīnēs un pie ekrāniem, taču iedibināt noturīgas tradīcijas neizdevās un līga izčākstēja. Tieši tradīcijas Jančevits izceļ kā vienu no svarīgākajiem faktoriem skatītāju piesaistei. Līdzās sportiskajiem panākumiem, intrigai un zvaigžņu līdzdalībai. Nu, mums kādas tradīcijas? Kam? Kuram Rīgas klubam tradīcijas? Kurā sporta veidā? Rīga un RFS sāk veidot futbolā. Nu, sāk veidot. Tu gribi ko parunāt par tradīcijām basketbolā vai volejbolā? Kopīgā iezīme visām Latvijā populārākajām sporta spēlēm ir čempionu kapsēta. Jeb komandas, kas savulaik kļuvušas par Latvijas čempioniem, bet šodien vairs nepastāv. Jančevits uzskata, ka lielākā daļa sacensību Latvijā tiek rīkots ar domu par dalībniekiem, nevis skatītājiem. Tāpēc neveidojas tradīcijas. Latvijas futbola čempionāts virslīga. Nu, būsim godīgi, netiek rīkots skatītājiem. Šis turnīrs tiek rīkots, lai sadalītu ceļazīmes, uz Eiropas sacensībām, turklāt es nedomāju slikti, nu vienkārši faktoloģiski konstatējam faktu, 4-5 klubi šajā teritorijā, šajā valstī pretendē uz Eiropas sacensībām un UEFA naudām, un tāpēc tiek rīkots šis turnīrs. Neko mākslīgi, manuprāt, nevar izdarīt, ir daži klubi virslīgā, kur ir mākslīgi, un tad mēs zinām atsauksmes, mēs zinām, cik tas teiksim tā, kokaini un nedabiski izskatās. Kustība pa pāris kausiem sākās ar podkāstu, ap kuru ātri izveidojās dombiedru kopiena. Tagad kopienai ir pašai sava amatieru futbola komanda, kuras spēles raisa lielāku skatītāju interesi nekā liela daļa profesionālā sporta notikuma. Es domāju, te recepte viena ir pacietība un konstanti strādāt pie tā, lai cilvēki atnākot uz stadionu jūtās labi. To give people a sense that it's svarīgi radīt sajūtu, ka runa ir par kopienu, ne tikai par zīmolu vai klubu. Tas, ka esam kopā, jo ir būtiska cilvēku piederība klubam. Arī privāts sporta klubs joprojām var radīt iespēju, ka līdzjutēji var vienoties kopīgā mērķī, piemēram, rezultātu sasniegšanā. Norvēģi pētnieks akcentē paaudžu plaisu, kas novērojam arī sporta sacensību kontekstā. Proti, jaunieši nevēlas sekot līdz tiem sporta veidiem, par kuriem fano viņu vecāki. Domāju, ka daži sporta veidi vai nu krasi mainīsies vai arī izzudīs, jo jaunatni galvenokārt interesē jauni sporta veidi, piemēram, e-sports. Tāpat arvien lielāku popularitāti gūst dzīves stila sports, piemēram, skateboards, sērfošana, parkūrs, pat breakdance šovasar bija olimpiskais sporta veids. Izmaiņas cilvēku paradumos spilgt izpaudušās šā gada Eiropas čempionātā futbolā, ko Hjelsets apmeklējis klātienē. Piemēram, Portugāles izlases spēlēs viņš tribīnēs novērojis, ka liela daļa cilvēku pat spēle nemaz neinteresē. Viņi visu maču ar telefonu seko katram Cristiano Ronaldo solim, lai iemūžinātu pēc iespējas labāku saturu saviem sociālo tīklu kontiem.